Jēzu Kristu mīļotie, šodien lūksim Dievu mūsu Latvijas atjaunošanas dienā, 4. maijā. Šodien, kad atjaunojās savā laikā tā republika, ko saucam par 18. novembra republiku, un šajā dienā mēs svinām 4. maijā tās neatkarības atjaunošana pēc padomju režīma. Un šodien lūksim Dievu un uzklausīsim Dievu vārdus, lai šajā Dieva dotajā dāvanā mēs varētu arī dzīvot uz priekšu, Dievu pasargāti, Dievu vadīti un arī šajā zemē un pasaulē dzīvodami savā vietā, Dieva dotajā un dāvinātajā mēs varētu piepildīt arī to aicinājumu, kas īpaši latviešu tautai dodas, kalpojot Dievam un esot par Dieva tautu. Mēs lūksim Dievu un ieklausīsimies Dieva vārdos, kā parasti to dievkalpojumā mēdzam darīt. Lūksim. Tēvu un Dēlu svētā gara vārdā. Āmen. Žēlastība un miers jums no tā, kas bija, kas ir un kas nav. Un ar Tavu gāru. Visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies, domās, vārdos un darbos, un ar ko gan esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāk, un es Tevi lūdzu, Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un nāvis dēļ, žēlo laipnīgi mani, nabaga grēcinieku, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara spēku, ka varu atgriezties. Visaspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Svētīga tā tauta, kam tas kungs par Dievu, tie ļaudis, ko viņš sev par īpašumu izredzējis. Mūsu dvēsele gaida uz to kungu, viņš ir mūsu palīgs un vairogs, mūsu sirds par viņu priecājas, jo mēs paļaujamies uz viņa svēto vārdu. Gods lai ir Tēvam un Dēlam, un svētajam garam, kā bija sākumā tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos āmen. Svētīga tā tauta, kam tas kungs par Dievu, tie ļaudis, ko viņš sev par īpašumu izredzējis. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Lūksim, svētais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies un mēs Tevi slavējam, ka Tu mūsu tautai liki ieraudzīt brīvības gaismu. Mēs Tevi lūdzam, dāvini mums Tavu mieru, un dod, lai tā
tauta celtos jaunā stiprumā, un tava gara vadīta maltotu daļu pie taviem apsolījumiem. To lūdzam caur Jēzu Kristu mūsu kungu, tavu dēlu, kas ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Lasījums no pravieša Jesajas grāmatas 26. Nodaļas. Mums ir stipra pilsēta. Aizsardzībai tai ir Dieva izveidots tās mūris un ārējais valnis. Atveriet vārtus, lai iet taisna tauta, kas tur ticību. Kam stipra ticība, tam tu dod mieru. Tiešām mieru, jo viņš paļaujās uz tevi. Paļaujieties uz to kungu vienmēr, jo Dievs tas kungs jums ir mūžīgā klīts. Tā kunga vārds – pateicība Dievam. Lasījums no apustuļa Pāvila vēstulēs Efeziešiem 6. Nodaļas. Beidzot topiet stipri savā kungā un viņa varenajā spēkā. Bruņojieties ar visiem Dieva ieročiem, lai jūs varētu pretī stāties velna viltībām. Jo ne pret miesu un asinīm mums jācīnās, bet pret valdībām un varām, šīs tumsības pasaules valdniekiem un pret ļaunajiem gariem pasaules telpā. Tāpēc satveriet visus Dieva ieročus, lai jūs būtu spēcīgi pretī stāties ļaunajā dienā, un visu uzvarējuši varētu pastāvēt. Tātad stāviet savus gurnus apjozuši ar patiesību, tērpušies taisnības bruņās, kājas apāvuši ar apņemšanos kalpot miera evaņģēlijam. Bez visa tā satveriet ticības vairogu, ar ko jūs varēsiet dzēst visas ļaunā ugunīgās bultas. Ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri un gara zobenu, tas ir Dieva vārda. Ar visām lūkšanām un lūgumiem lūdziet Dievu garā ik brīdi. Tai pašā nolūkā esiet nomodā un pastāviet savās aizlūkšanās par visiem svētajiem. Arī par mani, lai mana mute droši atvērtos runai un es bez bailēm varētu sludināt evaņģēliju no slēpuma. Tā kunga vārds – pateicība Dievam. Alleluja, alleluja, alleluja. Tas kungs ar jums. Un ar tavu garu. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstīs svētais Matejs. Gods tev, kungs! Bet Jēzus pieaicināja tos un sacīja, jūs zināt, ka valdnieki ir kungi pār tautām, un lielie kungi tās apspiež. Bet pie jums tā nebūs būt. Bet kas no jums grib būt liels, tas, lai ir jūsu sulaidis. Un ja kas jūsu starpā grib būt pirmais, tas, lai ir jūsu kalps. Tā kā cilvēka dēls nav nācis, lai viņam kalpotu, bet ka viņš kalpotu un atdotu savu dzīvību kā atpirkšanas maksu par daudziem. Tā kunga vārds. Slāva tev, Kristu! Dziedāsim 533. Dziesmu mūsu dziesmu grāmatās. 533. Dziesma. Dievs sargī mūsu tēvu zemi,
lai viņa ziedo šo un stiprātu, pats viņai saules mūžu lēmī, un to ar tevā uzticību ko, lai taisnība un mirste sastopas, un augļu pilnas drupas līgojas. Dievs mūsu dārgo tautu svētī, un viņu vienprātībā uzturī, ar mantām pildi viņas klētī, kas nezod viesulī, nec ugunī. Tad gods un tikums mūžam pastāvēs, un tauta visās cīņās uzvarēs. Lai Dieva svētais gars tos pilda, kam tautas labklājība rūpēt rūp, ar mīlestību sirdis silda, ka ienaida un melu ēkas drūp. Tad būsim vienā sirds un dvēselē, un gaiši staros mūsu nākotnē. Lūksim, Kyrie eleison, kungs apžēlojies, Kriste eleison, kungs apžēlojies, Kyrie eleison, kungs apžēlojies. Kungs Dievs Tavs debesīs, apžalojies par mums. Kungs Dievs pasaules pestītāji, apžalojies par mums. Kungs Dievs svētais gars, apžalojies par mums. Esi mums žēlīgs, saudzi mums mīļais Kungs un Dievs. Esi mums žēlīgs, palīdzi mums, mīļais Kungs un Dievs. No visiem grēkiem, no visiem maldiem, no visa ļaunā, pasargi mums, mīļais Kungs un Dievs. No velna viltības un blēdības, no ļaunas ātras nāves, pasargi mums, mīļais Kungs un Dievs. No sērgā un grūtiem laikiem, no kara un asins izliešanas, pasargi mums, mīļais Kungs un Dievs. No varmācības un no netaisnas valdības, pasargi mums, mīļais Kungs un Dievs. No dabas katastrofām un negaisiem, pasargi mūs, mīļais Kungs un Dievs. No uguns un ūdens briesmām un no mūžīgas nāves, pasargi mūs, mīļais Kungs un Dievs. Ar Tavu svēto dzimšanu palīdzi mums, mīļais Kungs un Dievs. Ar Tavām ciešanām un Tavu krustā nāvi, palīdzi mums, mīļais Kungs un Dievs. Ar Tavu augšām celšanos un debes braukšanu,
Palīdzi mums, mīļais Kungs un Dievs, mūsu pēdējā stundā un pastarā tiesā. Palīdzi mums, mīļais Kungs un Dievs, mēs Tevi lūdzam visās mūsu bēdās. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, valdi un vadi savu svēto baznīcu. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, uzturi visus tās locekļus skaidrā mācībā un svētā dzīvošanā. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, ved atpakaļ visus, kas maldās un ir pievilti. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, sūti uzticamus strādniekus savā drovā. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, dod savu garu un spēku saviem vārdiem. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, palīdzi visiem noskumušiem un izmisušiem. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, liec valdībām atzīt Tavu godību un zināt Tavu prātu. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, svētī un sārgi mūsu ģimenes, pasargā mūs bēdās un briesmās. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, palīdzi ciešanās un slimībās un apžēlojies pāri visiem cilvēkiem. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, piedod tiem, kas vajā Tavu baznīcu un atgrieztos uz patiesības ceļa. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, veicini visus godīgus darbus, liec zemes augļiem augt un labi izdoties. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, Jēzu Kristu, to Dieva dēls. Uzklausi mūsu, mīļais Kungs un Dievs, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, dod mums savu mieru. Kristu paklausi, Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Amen. Lūksim klusumā brīdi, ik katrs par savām ģimenēm, par saviem līdzcilvēkiem, mūsu tautiešiem, gan tuvumā, gan tālumā. Tāpat arī aizlūksim par ļaudīm, kas šobrīd cieš visvairāk par mūsu brāļiem un māsām Ukrainā, kur notiek karš. Lūksim, lai Dievs liek izsīkt tiem iemesliem, kas to izraisa, lai Dievs dod mieru tautām un to vadoņiem, lai Dievs ļauj mums dzīvot mierā un kalpot Viņam tagad un mūžīgi. Lūksim brīža klusumā.
lūksim. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Pateiciet tam kungam, jo viņš ir laipnīgs, alleluja! Un viņa žēlastība paliek mūžīgi, alleluja! Lūksim, mēs Tev pateicamies, visspēcīgais Dievs, ka Tu mūs esi atspiedzinājis ar saviem vārdiem, un lūdzam Tevi svētīt to, ka pie mums vairojās ticība uz Tevi un sirsnīga mīlestība starp mums visiem. To lūdzam caur mūsu kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda Dievs no mūžības uz mūžību. Amen. Tevi svētī un pasargā visspēcīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Āmen. Jēzu Kristu mīļotie, esam nu lūgušies par mūsu mīļo Latviju, par mūsu zemi un tautu. Lai Dievs liek piepildīties lūkšanām, lai Dievs māca arī mums pašiem, ko un kā lūgt, un ja ne citādi, tad lai Dieva gars par mums aizlūdz, kā apostolis saka, ar bezvārdu nopūtām. Bet mēs savukārt esam šodien pamācīti un aicināti kalpot. Es domāju, tas ir galvenais uzsvars pie katras brīvības un neatkarības, tikai ne tādas, kas dod vaļu jebkurai kaislībai, bet tieši otrādi pie tādas brīvības un neatkarības, kas pasargā no tā visa, kas pēkšņi var ienākt prātā un nepārbaudīts arī īstenoties mūsu dzīvē. Mēs esam mācīti pārbaudīt visu to, un kas labs to paturēt, un piepildīt acīm redzami to, kas ir labs, kas no Dieva nācis un Dieva svētīts, uz to, lai Dievs palīdz mums arī mūsu ikdienā un visā mūsu praktiskajā dzīvē, atcerēsimies tiešām pašu kungu, kurš mums kalpoja līdz pat krusta nāvei un savu godību, tas saka, neturēja par laupījumu, to arī viņam neviens nevar atņemt. Bet viņš šajā godības varenībā patiešām parādīja tādu mīlestību, kādu pasauli nekad nekur nav pieredzējusi. Viņš kalpoja, būdams pirmais kā pēdējais, un tādā kārtā viņš ir kļuvis par kungu un valdnieku visiem. Patiesi, cauri un cauri viņa godība un viņa vara un viņa valstība. Šādi arī mēs tiekam mācīti kalpot tiem, kas mums ikdienā ir līdzās, un visiem cilvēkiem tā būs mūsu kalpošana pašam Dievam. Roku rokā, plecu pie pleca ar pašu pestītāju, kurš šo pasauli nav atstājis, bet kurš tai ir devis savu miesu un asinis, un joprojām to sniedz ļaudīm, un katrs, kas to vēlās saņemt, ja kunga altāra nācis, ik katrā svētā dievgalda liturģijā to drīkst saņemt sev par stiprinājumu, sev par
savienošanos ar Dievu, lai tad tas, ko iepriekš sacījām un redzējām, kā kunga kalpošana norisinās, piepildītos arī mūsu dzīvē un mēs spētu savu dzīvību atdot. Savu dzīvību atdot par saviem draugiem, kā Pestītājs sacīja, jo nav lielākas mīlestības. Un draugi, tie ir tie paši tuvākie, kā Svētā Raksta saka, tie paši mūsu līdzcilvēki, kas mums ir līdzās. Un Svētais apustulis Pāvils arī šodien mums tā īpaši pamudina bruņoties. Šajās dienās, šajā laikā ļoti daudz par to mēs domājam un runājam kara dēļ Ukrainā. Bet katrs karš, kā jau jūs ziniet, rodās ne jau primāri ekonomisku vai sadzīves apstākļu dēļ. Tas ir tikai iegansts, bet tas īstais karš rodās, nu patiesi, ka ir jāsaka gaisā. Jo ļaunie gari gaisā ir tie, kas mājo mums neredzamā veidā un karo un cenšas to darīt pret cilvēkiem visādos veidos. Un reizēm viņiem arī izdodās sanaidot cilvēkus savā starpā. Un tā nav atbildības novēlšana uz kaut ko neredzamu, bet tā ir realitātes apzināšanās Dieva vārda gaismā. Šodien ar apustulis Pāvils mums māca satvert gara zobenu, tas ir Dieva vārdu. Un Dieva vārdā ir teikts, jā, ka šīs pasaules valdnieks ar saviem gariem pasaules telpā nodrošina un uztur savu okupācijas varu, grēka varu pār cilvēku prātiem, sirdīm, jūtām, attiecībām un tā tālāk. Un tur rodās visi kara iegansti, visi nemiera un naida iegansti no vissadzīviskākajiem strīdiem līdz visglobālākajām katastrofām kara veidā, lai Dievs nedod un Dievs pasargā. Un Pestītājs mums dod atkal no jauna atkārtošu šo viņa padomu, proti kalpot cits citam, tā būs mūsu kalpošana Dievam. Lai Dievs mums uz to palīdz šodien un vienmēr, un ar to Latvija kļūs stipra, ar šo ticības karogu un ticības mācību, un pie tā turēsimies, pie tā atgriezīsimies tie, kuriem ir gadījies nomaldīties, jo tanī ir patiesi Dieva spēks ik katram cilvēkam. Lai Dievs mūs ar to apveltī, lai Dievs mūs to dod un uztur mūs šanī spēkā, lai varam patiesi būt viņa tauta vispirms, un tad arī mūsu mīļā, lai arī mazā latviešu tauta savā vietā, ja Baltijas jūras, kur Dievs viņai ir devis vietiņu zem saules, kā kādreiz latviešu autori sacījuši to stūrīti zemes, to stūrīti zem saules, to saulaino stūrīti, kas mums ir dots, to sargāsim un kopsim, lai Dievs mums uz to palīdz. Iesim ar mieru un kalposim kungam ar prieku. Pateicība Dievam.